Savarbībā ar William Hill. Ļoti daudz baumas iet par viņu, kā? Paklusē. Kā mēs ēpojam dziļi. Mēs jau to aizmuguri esam redzējuši, parāda priekšpusi. Man ir stils. Nav, Valdi, nav. Par tevi vispār neko labi nesaka. Es domāju, ka mūsu trietā būs baigi labi. Nākotnē. Hei! Latvijā! Esiet sveicināti, skatītāji. Diemžēl ir cilvēki, kuri, kad viņi saņem ielūgumus uz raidījumu, piemēram, Valdis Valters, kur rakstīts ir ierasties Ziemassvētku rotājumos vai kādā atbilstošā tērpā, neievēro dreskodu, pavarojot viņu šobrīd. Redziet, skumjš cilvēks. Evitai nekas nav jāizpilda, viņa ir Evita. Viņa melnā Evita. Viņa atsūta ielūgumu, un viņa var atnākt, kādu viņa grib, un viss būs labi. Dāmas kungi, šī gada pēdējais raidījums būs pilnīgi savādāks nākotnēs nekā līdz šim, bet man ir prieks jums teikt labdien, labrīt, labvakar, lai kur jūs būtu. Ģenerālis. Un buļļnagls. Un Evitas piparmētras. Dāmas kungi, šis būs tiešām apsolam, es nezinu, kā tas mūsu režisors samontēs, jo šis ir mazliet tāds pirmsāk raidījums priekā. Godavārds. Mēs par mūsu skatītājiem, par mūsu tautas naglas balsotājiem, par visiem tiem, kuri skatās mūsu naglas, mēs jums novēlam, to mēs pateiksim raidījuma beigās. Nedzer vēl beigās. Viss sarunās, ka nedzer sākumā. Zelta nagla. Un šodien mums ir jauni noteikumi, jo mums nebūs konkrēta nagla, bet mēs izvirzīsim kandidatūras, tā kā tur 3 zvaigžņi, tur. Un vienlaicīgi... Pa ko stāsts? Stāsts ir to, ka Latvija šogad 2023. gadā notika zem 2 zīmēm, zem hokeja un basketbola. Un šodien mums būs visas naglas tieši veltītas šiem 2 sporta veidiem un 2 salīdzinājumi, 2 balsošanas, un pēc tam mēs liksim jums arī balsot. Jā. Sociālos tīklos. Un mēs speciāli pieaicinājām Evitu, lai nebūtu tā, ka 1-1, jebkurā gadījumā būs kāda pārsvars. Vienmēr būs 2-1. Vai 3-0. Un tāpēc mēs sākam, lai jūs saprastu noteikumus, un mēs tiešām aicinām jūs lūdzu balsot arī pēc tam, jo mēs gribam zināt, jo šis bija tiešām Latvijas sportam, es teiktu, tāds zelta gads, pie vis tā, ka bija bronza un 5. vieta, bet sāksim, kura Latvijas izlase ir labākā 2023. gadā? Latvijas hokejas izlases 3. vieta. Mēs redzam bildi. Floorballs. Zemlēdz. Andrej, davai, vēl tu neesi ielējis, jā? Davai, sāksim. Davai ir aiziet. Pastīsimies pēc bildes. Kur bildi simpātiskāk? Sāksim ar to. Vizuālajiem arī jābūt. Visur veči. Jā, abas patīk. Abas patīk, jā. Katrā ziņā es teikšu Džeki no malas. Džeki un Evita. Mēs Džeki. Ja būtu šogad vēlēšanas, es nezinu, kur partija uzvarētu no abām. Kāda ir, starp 2 bildēm, kāda tu atšķirība redzi? Es gan vienu redzu. Pašā bildē. Nē, šita nē. Fanos nē, bet vispār. Džeki vairāk apģērbt, ne? Ne, bet viņi priecīgāk, šitie priecīgāk, es teiktu. Nē, redz, šeit ir kalvīts, šeit vējons nav. Nē, bet tas arī par kaut ko liecina. Es pateikšu, kāpēc, tāpēc, ka vējons ir skatītājos, vējons ir fānos, viss. Okay. Tuvāk tautai. Tātad labi, mēs varam panelizēt sportisko pusi, jā? Mēs esam 100 reizi, kā teikt, par to runājuši, 100 reizi esam vērtējuši. Evita, tu pasaki tā, tu hokeja izlases 3. vieta, kurš nav pasaules čempionāts, nav pats prestižākais pēc spēlētāju, visiem labākajiem spēlētājiem. Šis ir vienreiz pa 4 gadiem, baigais pārstāvs. Mēs tikām. Kā ir tava vispār versija, kur komanda ir labāka? Neskatoties to, ka es esmu basketbolists, un, manuprāt, basketbols panākums ir, kā saka, nebijis. Es tāpat balsoju par hokeja izlasi. Tu nebalso, mēs balsosim. Es tikai runāju. Okay. Tu mūs neskaņo, ja? Jā, Aģitē. Jo, manuprāt, pateicoties šiem hokejistiem, tai visai eiforijai, ko viņi sataisīja Latvijā, tā ārkārtīgā pozitīvā
vide, ko uztaisīja katrā mājā, manuprāt, uzzināja, kas ir hokejs, kas ir sports, kas ir drausmīgā šī vienotība. Ļoti labi. Nu, manuprāt, un gal galā viņi dabūja bronzu. Tas ir kaut kas nebijis. Tas taču nav zelts, tā ir par bronzu. Jā, un es noteikti atdotu hokejistiem. Valdi, mana versija, nu, es arī kaut kas esmu basketbolists, es tomēr dodu basketbolam. Un zini, kāpēc? Nu. Un pateikšu tāpēc, iedomājies, mēs aizbraucam vēl sazinu uz kuru, uz Āziju. Tur ir 100% mitrums, tur ir drausmīgi laika apstākļi. Tur neviens mūs nezina. Tā kā Latvijā tikai trakie latvieši līdzjūtēji brauc tur uz turien, ja? Un čaļi neviens negaidīja. Nu, neviens negaidīja tādas panākumus, un viņi to izdarīja. Viņi izdarīja to, ko neviens negaidīja. Un tāpēc šis ir milzīgs panākums, un es domāju, ka pat iespējams pēdējais labākais varbūt panākums visā basketbola vēsturē. Andri? Jā, man arī ko teikt, piemēram, ja runājam par hokeju. Okay, mēs varam teikt, ka hokeju spēlē citur tās valstis pasaulē, tā nav Āfrikā neviens, mazs skaits, katru gadu piedalās čempionāts, katru gadu. Es teiktu tā, ka pirmkārt, man liels prieks par treneri. Par Harri. Par to vēl mēs balsosim. Pagaid. Es mēģinu tagad stāstīt. Labi. Ka mums ir pašam savējais. Ka hokejisti atbrauc un varbūt pat nebija tas zelta sastāvs, ko mēs varējām gribēt hokejā. Zinot visu sistēmu un situāciju pasaulē, nespēlēja visi labos klubos, sanāca kopā tādi, un es pat zinu, Kaspars man pats personīgi teica, ka es atnācu uz nometni, es biju pats vājākais. Es varēju netikt sastāvā. Viņš gāja pie junioriem kapāt vēl, lai tiktu sastāvā. Un, protams, ka mēs varam teikt, bet tajā pašā laikā tas pats viens no zviedru leģendām teica, kāpēc jūs zviedri valkat 3 tās savus ģērboņus, ja jūs nevarat uzvarēt? Nevelciet, tad nafīgi jūs braucat tur. Viņam arī 3. Viņam arī, jā. Un basketbols, jā, ok, garšīgi. Balsojam? Nu, ko balsojam? 3, 2. Man mazā bumbiņa, jo man ir mazākā balsts. Nu, tev ir mazākais. Es esmu jaunākais šeit. Nē, ar mums abiem, es domāju. Jā. Šito jautājumu nedzirdēju. Tev ir mazākā mēle? Īsti džentlmeņi vienmēr atcerās, kad sievietē ir dzimšanas diena, bet aizmirst cik gadu. Jā. Tu zini, ka sievietē pēc 40. Turpini. Vairs nav svarīgi, cik viņai gadu, Protams. Viņai ir viduklis. Valdim abi svarīgi ir. Ok, 3, 2, 1 un... 2, 1 basketbolam. Ejam tālāk, Andri. Ejam tālāk. Ļoti labi. Nekomentējam. Bronzas nagla. Kurš sporta veids ir Latvijā numur 1? Ņemot vērā panākumus, un mums paliek tikai 2 sporta veidi, tieši šie vispār iet runa par... Runa par kopumā, par vispār Kas sistēmu. notiek valstī? Cik daudz jaunieši, kas spēlē jaunatnes izlases, lielās izlases, amatieri un viss pārējais un fanu, nevis fanu, bet vispār tā uztver. Tā kā, Evita, tev pirmais vārds. Kā tu uztver? Dāmām priekšā. Manuprāt, mums tur... Abās frontēs ir jāveic reāli dārza tīrīšana. Ravēšana. Jau pat tīrīšana sāks. Es domāju, tāda rāvēšana. Slotiņa vajadzēja. Kā slotiņa? Kur ir slotiņa? Es iedošu vienkārši kā basketbolisti. Basketbolam šo balvu ar domu tādu, kad viņš attīstīsies plauks un zels. Un lai katram bērnam gribētos iet spēlēt basketbolu un viņam būtu kur. Un lai mūsu treneri būtu augsts līmeņa un arī izlases būtu ne tikai... Tu jau uzreiz tā pārgāji uz tādām nopietnām lietām. Kāpēc mums kaut kāds... Bet tu zini, pa ko balsot? Kas te tev? Nē, mēs ejam tālāk. Pagaid, Andri, tagad tu. Es tomēr pēdējais, man mazākā bumba. Tev mazākā labi. Jā. Es atkal šeit nevar būt, kā teikt, hokeja vietā nostāties viena iemesla pēc. Tāpēc, ka hokejs, mēs, ja paņemam kopējo skaitu, bērni vairāk, mēs esam pirmie Eiropas čempioni. Jā, mums ir ļoti spēcīga jaunatnes sistēma. Mums ir ļoti daudz, kā teikt, spēlētāji, kas spēlē, un mēs esam nacionālais sportveids. Kaut gan hokejs ir sasniedzis tagad to, ka viņiem arī viņi runā ģērbtuvēs latviešu valodā. Kādreiz viņi runāja citā valodā, krievu valodā un vēl sazina angļu valodā. Šobrīd mums arī tomēr, teiksim, dominē visi latvieši, un es tev pateikšu citautieši, man liekas, ar ļoti retiem izņēmumiem kādreiz ir spēlējuši, bet tā hokeja izlasē nav bijis. Tā kā mana versija ir... Ok, par sporta veidu pirmkārt... Te jāņem vērā, ka basketbols ir daudz vienkāršāks sporta veids, lai, piemēram, vecāki varētu apgādāt savus bērnus.
Un mēs varam vēst, tikai jānopērk ir tā teikt labi, tā apavī vai jāmaksā par ko. Valdis pats zina, tev atkal skola atkal uzņem apgrieziens, bet hokejs ir dārgs sporta veids, un tas ir balstīts uz, pirmkārt, piedodiet, pēc vecāku pleciem. Un visas mūsu zvaigznes ir izaugušas uz vecāku pleciem. Mēs paldies Redlihu ģimenei, kur vispār izdarījuši to, ko viņi izdarījuši. Bet bukārtiem mēs varētu skaitīt un skaitīt. Un tad paskatīsimies tagad no tā smagā sporta veida, kas ir hokejs, kur ir rīta agrie treniņi, ledus, sausie vispār. Cik spēlē NHL un cik ir NBA? Tā tad. Šobrīd NHL. Tā tad balsojam. 3, 2, 1 un... Hokejs ir numur 1, tāpēc, ka mums ir labāk sasniegt. Ar 2 basketbolu. 2-1, labi, es par sevi 2-1. Tad tu vari teikt. Viss 1 basketbols. Ejam tālāk. Skaista spēle sākas ar pārliecību par saviem spēkiem. To var iegūt, smagi trenējoties. Bet noturēt to var tikai ticēt. Vecīt, es tev piekrītu, bet pabeigties malā. Kopā par skaistu spēli William Hill LV. Fanu nagla, un šī ir mana mīļākā nagla, tāpēc, ka te mums jādala mūsu mazais skatītāja loks, kuri ir patrioti, kuri mīl gan futbolu, gan basketbolu, gan sievietes, gan alu, gan vīnu, gan 4 no rīta līgo dziesmas. Fanu nagla, kuram ir vairāk fanu Latvijā? Basketbolam vai hokejam? Un kas šito jautājumu izdomā? Tas ir labs jautājums. Es pateikšu. Es pateikšu tā. Teiksim, ja mēs ņemam fanu naglu, tad faniem ir sekojoši. Atceramies, kas notiek ar hokeja faniem, ka viss bija pilnīgi sajukuši prātā, ka bija Latvijas hokeja izlases brauc tās blondīnas trīs, un, kā simboli. Un es teikšu, ka hokejs šī ziņā vienkārši liek vienos vārtos. Kāpēc? Tāpēc, ka basketbolā ir tādi. Es teikšu tā, padomu laikā bija tādi skatītāji, ka VF spēlēja, bija pilnzāle. Un pirmās rindās sēdēja nevis fani, bet gaļas tirgotāji, visādi parfumērijas veikali un visādi tādi blatņiki. Bet tā īstie skatītāji basketbolā rādījās tikai tad, ka panākumi. Kāpēc? Tāpēc, ka visi bija pieraduši pie lieliem panākumiem. Hokejā vienreiz mājā trakais čempionāts, un es lieku šeit, kad fani hokejam vienmēr ir priekšā bijuši basketbolā. Paklusē. Es absolūti piekritīšu, Valdi, tev, jo patiesībā arī šis gads parādīja to, ka, manuprāt, šis hokeja eiforija arī no pavasara aizgāja līdz vasarai un visi aizbrauca autopilotā uz tālo Džakartu. Es noteikti tā domāju. Un tik patriotiski un tik fanātiski. Un vienalga vinnē vai zaudē, viņi vienmēr bija komanda. Jā, mēs lutinājām šogad mūsu fanus. Hokejs bija pirmajā vietā, tāpēc, ka viņi pirmie dabūja bronzu. Un tas, kas notika pie brīvības pieminekļa, pēc tam pēkšņi 5. vieta, tā teikt, viņiem nav pat bronza, kā paši sportisti teica, bet tie paši cilvēki sanāca. Es domāju, ka tur puse bija tie paši ar ģimenēm. Man patika, ka es tā dienā biju filmēšanā, un garām bija jāaptur filmēšana, garām gāja ģimenes ar karogiem un dziedāja latviešu dziesmas. Un man šķiet, ka tas ir tas pats, kas arēnā... Kāda ir grīda, man par tevi jādomā. Es nezinu, šito griezēt ārā, es tekstu nezinu. Bet, zini, manā mīļā, kāpēc vienmēr notiek tā. Jā, notiek vai kā. Bet stāsts par ko ir? Par to, ka hokeja čempionāts ir katru gadu. Un katru gadu ieplānot un braukt un maksāt naudu un paņemt atvaļinājumu ir daudz dārgāk nekā reizi gadsimtā. Teikšu, kā ir. Notiek pasaules čempionāts Džakartā. Balsojam 3, 2, kuriem ir krutākie fani. 3, 2, 1 un... 3! Vienos vārtos. Hokejam atzīšu pirmā nagla. Es skaitu līdzi, lai būtu rezultāts 2-1. Un mēs lecam tālāk. Sudraba nagla. Un šis ir ļoti garšīgs jautājums. Tas visas tev ir. Ņem. Andra, tu tagad sāks pirmais. Es sākšu pirmais. Kurš Latvijas izlases, jebkuras Latvijas izlases galvenais treneris ir labākais 2023. gadā? Vitoļiņš vai Bianchi? Luka Banki vai Harijs Vitoļiņš? Mans komentārs šeit ir, šis ir
grūtākais jautājums man no visiem jautājumiem, tāpēc, ka banki parādīja to, ka pat ne ar labāko sastāvu, kad mums nav zvaigznes, mums nav KP, lai gan viņš bija līdz pēdējiem brīdim, un es pieļauju, ka viņš zināja situāciju, viņš izveidoja superkomandu. Superkomandu no spēles uz spēli parādījās jauni talanti, un mēs redzam, kas notiek šobrīd Eiropā, ko tie jaunie talanti deva, kam bija jauna vēsma. Savukārt Harijs, kurš nav Bobs Hārtlīs, kuram nav tā teikt, CV pa priekšu, un man liekas viskaistākais, ko mēs pieminējām jau reiz šeit Naglās, kad uz pārbaudas spēlēm, kad sākās nometne, spēlētāji atbrauc 2 stundas ātrāk. Tāpēc kurš? Akmeņš ķērs papīrīts, 1, 2, 3. Ok, ejam tālāk, Evita. Nu jā, es pa savu basketbalu karjeru nekad neesmu redzējis tādu treneri kā Luka Banki. Manuprāt, viņš ir uztaisījis pilnīgāko ažiotāžu par to, kā var vadīt spēles. Man bija pašai interesanti vērot, gan ko viņš saka minūtes pārtraukumā. Ja? Fucking play smart. Iztulkoši. Kniebjamies. Jā, bet Harijs, manuprāt, viņa šis dzīves ceļš pašam iziet cauri mūsu Latvijas hokejam, no bērnu kājas. Basketbolu. Hokejam. Jā, Harijs pa Harij. Jā, tad, manuprāt, iziet cauri tam visam un nokļūt līdz izlasē un sasniegt tāds panākums. Es zinu, par ko es balsošu. Bet tu zini, ja tu prasi man, es teikšu tā. Es nevienam nevaru iedot. Es arī nevaru. Jo tāpēc, kāpēc? Tāpēc, ka vienkārši abi baigi labi. Saprot, te ir tāds variants pirmoreiz dzīvē, ka tu nevari nobalsot, kurš ir labāks vai sliktāks. Viņi abi labi. Un es es balsošu par abiem. Es pateikšu tā, vēl piezīmes sveiciens Harim, jo man bija tas gods šogad dziesmu svētkos pieteikt korus, kas nāca pa Brības ielas, un pirms manis bija Haris Vītoliņš. Tik uztraukušos Hari nekad nebija redzējis. Viņš švīd, viņš pirmā, viņš teica, Andri, paldies Dievam, ir beidzies. Es saku, bet tu esi treneris, vadīt bronzas spēli vieglāk nekā pieteikt tos visus deju kolektīvus. Viņš ir cilvēks. Viņš ir cilvēks. To, ko cilvēki nedara, viņiem ir tas grūti, bet to, ko viņi dara, viņiem tas liekas normāli. Balsojam? Balsojam. 3, 2, 1. Visiem bankiem nav, Ok, labi. Haris, hokejs dabūja. Hokejs dabūja. Vispār viņš ir latvietis, vai ne? Sākās. Tautas nagla. Un tagad mēs sāksim tā teikt fantazēt arī dažreiz. Mēs visu laiku fantazējam. Jā, mēs to tikai nevajag nopietni mūs uztvert. Jā. Kurš Latvijas izlases kapteinis bija efektīvāks? Uzsveru efektīvāks aizvadītajā sezonā gadā. Tātad, gan no visiem viedokļiem. No visiem. Gan ģērbtuvē, gan ārpus ģērbtuvē mēs nebijām. Jā, gan saviesīgos aptrīšos. Jā, visus. Dairis Bērtāns, basketbols vai Kaspars Daugaviņš? Evita, esam aplīp, tagad tu sāc atkal. Jā. Ja man jāapskatās šiem abiem, jā, man ir skaidrs. Es jau priekšlaicīgi atzīšos un pateikšu, ka es esmu pa Kasparu. Man tiešām patīk viņa, tādas, kā saka, tādas dzīves vērtības. Man patīk viņa vērtības, patīk viņa attieksme gan kā profesionālam sportistam, gan kā latvietim, gan kā vispār vīrietim. Un vispār man liekas viņam, ja kāds varētu uzfilmēt filmu par viņu vai grāmatu uzrakstīt, kāds varētu būt nosaukums, es aizgāju, lai atgrieztos. Ne? Kā? Jo viņš jau tas stāsts bija baigs. Jā, Dairi kaut ko pasaks. Dairi? Nē, zini kā, manuprāt, viņš skatās, kā paskatās. Jā, es jau skatās, viena atstu uzmanību. Tik pamēģina kaut ko pateikt. Nē, manuprāt, viņš ir arī ļoti tāds ar augstu atbildības līmeni. Ar augstu atbildības šo līmeni pret spēlēm, pret komandu. Un ja viņam ir uzticēts šī pozīcija kapteinis, tad viņš viņu izpilda pa 100%, varbūt pat bišķiņ vairāk. Jā. Man būtu interesanti redzēt viņu arī, ja viņš būtu spēlējis un kā tas viss izvērstos un kaut kādos atbildīgos brīžos, kā viņš noreaģētu. Bet viņš arī labs. Labs. To mēs balsosim. Valdi. Tā, es pateikšu, abi spēlējuši augstākajās līgās, gan NHL, gan NBA, gan Kasparā. Abiem baigās karjeras tur nebija. Bet pa Kaspars tomēr viņam ir viena tāda lieta, kas nav Dairim. Ja? Pirmkārt, Kaspars spēlēja visu čempionātu.
Un viņš atnāca, kā viņi teica, vispār ne no kā, un izveidot to, ko neviens negaidīja. Ja? Un viņa tā, es to pateikšu tā, viņa loma izlasē ir milzīga. Un es domāju, ka Dairim nav tik liela loma. Dairis ir varbūt nav slikts kapteinis, bet viņš pirmkārt nespēlēja tajā čempionātā. Otrakārt, ko viņš deva, viņš savu darbiņu izdarīja, pietiekami, bet viņš nebija līderis uz laukumu. Jā, un tas ir ļoti būtiski, kad līderim jābūt. Viņš nevar būt tikai ģērbtuvē vai vēl kaut kur, bet viņam jābūt. Tā kā, šobrīd es domāju, ka Kasparam ir priekšrocība. Mēs neviens nebijām klāt un nezinām, ko Džakartā un visu pārējās vietās teica Dairis. Viņš varbūt bija Bianchi uzticības persona, varbūt viņš bija tas, kurš atnāca un pateica Bianchi, ka mikroklimats ir sūdīgs vai labs. Varbūt viņš bija tas, kurš džekiem pateica brīdī, jo viņš vienmēr bija blakus. Viņš bija pat saģērbies izlases krēklā, kad viņš bija uz laukuma. Nevis laukuma, bet malā. Un mēs nekad nevaram spriest par darbiem, ja neredzējām. Bet varbūt Daira darbs bija vairāk malā nekā laukumā. Varbūt viena muļķīga kļūda laukumā būtu nogriezus mums ceļu. Mēs nezinām to. Jā, un vispār. Ok, balsojam. Bet... Davai balsojam. Par Kasparu neko neļauj pateikt. Klausies, to, ko pateica Evita. To, ko Evita pateica, es domāju, tas bija. Ļausim. Zini, kā es teikšu, vienu lietu. Viens teikums. Zini, kā tu arī, kā Sidnijs Krosbijs vienā no olimpiādēm, 2000, kurā tur gadā, viņš varēja nemest laukumā ripas vārtos un izšķirošā spēlēja iemet izšķirošo pagarinājumā. Kaspars, starp citu, iedeva brīnišķīgu piespēli, kas mūs ieveda bronzas spēlē, es nemaldos. Balsojam 3, 2, 1 un... Kaspar! Es jūtu, ka te basketbolam būs grūti. Tev nav nekas jājūt, 3-2. Es saku, basketam iedeva vien grūtāk, jā. Nē, ļoti inčīgi. Man interesē, ko mums tauta teiks. Nav svarīgi, kur atbalstam savējos. Svarīgi ir tas, ka mēs esam kopā ar viņiem domās un darbos. O, cik skaisti, bet vai varētu būt drūzdiņā ātrāk? Kopā par skaistu spēli William Hill LV. Vai manu nagla, un šī būs, starp citu, ļoti interesanta situācija, kurš savu talantu vēl nav pietiekami, uzsvaru vēl nav pietiekami izmantojis? Elvis, Merzlikins vai Kepi? Tātad mēs abi spēlē, abi spēlē ir topā, jā. Topā, viņi spēlē savās komandās, jā. Drusku varbūt nevar salīdzināt, kur katra komanda atrodas savā līgā, bet nav stāsts par to stāsts par personībām šobrīd, jā. Tātad, Valdi, tavu kārtu. Es domāju, ka šeit ir... baigi interesanti. Manuprāt, Els vispār tā īsti nav sācis spēlēt. Jā, paldies, Evi, tavs viedoklis. Nē, joks labs, bet ko mēs gaidām? Viņam sūdīgs komanda ir trāpījusies pēc būtību. Kristapams arī līdz šim. Nē, viņam bija New Yorks, Niks un tāpat Dallasā. Viņš arī viņam bija ļoti labs sastāvs, bet viņš to neizmantoja. Kristap ir cita problēma. Manuprāt, Elvim ir vēl viss priekšā. Es domāju, viņu sačakarēja viss incidents, viņš pazaudēja pilnīgi pārliecību un pilnīgi aizgāja citā veidā kaut kur. Tagad ļoti daudz baumas iet par viņu, kā viņš varētu, piemēram, Edmonton Oilers parādīties. Komandai kopā ar McDavidu varētu pacīnīties arī par Stanley Kausu. Tā kā es domāju, ka šeit viņš nav izmantojis. Bet kā šeit balsot, es nezinu, kurš ir labāk. Klusē, mēs balsosim. Nē, jautājums... Partija... Kas tu bija? Atkarība, ja? Nekāda, es neesmu atkarība. Sportists? Evitā? Vīrieši. Tavā vietā vīrieši, kad divi vīrieši. Paskaties, abi divi tādi čik. Jā, abi divi tur spēlē aiz okeānijā. Ko viņi tur dara, kā viņiem tur iet. Man baigi grūti. Es laikam vairāk domāju, ka Elvim vēl, kā tu teici, manuprāt, nav vēl ne īstā komanda, ne īstais mirklis. Viņš vēl var izšaut un noteikti izšaus, un to arī novēlu. Un Kristapam, viņš jau, man liekas, tur te NBA kā zivs ūdenī jūtās. Ok, runājam par šī brīža potenciālu, kas nav izmantots. Mēs varam sakot līdzi. Jā, bet kā šeit, ja tu nobalso, kā to novērtēt? Tu jau esi izteicies. Nē, tu nesaprati doma. Es zinu. Kādā veidā, ja tev nav... Nav jābalso par panākumiem, par potenciālu. Jā, bet tu nesaprati, kurš nav izmantojis. Es jau zinu, ka kurš nav, bet par to mēs runājam. Pagā, Andrim, ko tu domā? Tas, kurš ir izmantojis, tas ir augsts. Viņš man laiku tērē. Andri, tas uzvar. Uzvar tas, kurš nav izmantojis. Nē, uzvar tas, kas ir izmantojis. Nē, es te
jautājumu nolasīšu. Kurš savu talantu vēl nav pietiekami izmantojis? Ko tu Mēs par to balsosim domā? par to, kurš nav izmantojis. Labi. Okay. Es piekrītu tam, ko jūs teicāt, ka Elvim vienkārši ir tā, bet Elvim ir komanda, kura ļauj viņam spēlēt, viņam met pa 40 metieniem spēlē. Tur nav zelta aizsardzība, viņš vienkārši nevar pīpēt tur stūrī, ja? Viņam jāstrādā. Un es piekrītu tam, ko, diemžēl, jāpiekrīt. Tu tas tālais cilvēks, ka ja Elvim iedod labu komandu... Es to auseklīt ieberzīšu kaut kur. Es tev tūt ieberzīšu. Sniega vīra. Tā, Kā Elvis vēl nav izmantojis tādu, 3, 2, 1, kurš nav izmantojis potenciāli? Es jau zināju, ko tam mēs vispār te atnācām kopā. 4, Elvi, tas nozīmē, ka mēs turam buru, ka tu vari sasniegt vēl vairāk. Noteikti. Es apcitu rezultātus 4-2 pārliecinoši hokejas vadībā. Ak, Dievs, seksīgā nagla, te es turēšu muti ciet. Kur ir seksīgāki čāļi? Džonijs Tima vai Lauris Dārziņš? Nu, šeit mēs redzam, ko pateiks Guntars Paste. Tagad neatkarīgs balsojums, ja? Nu? Šitais jautājums ir... Kā skatās? Es jau nezinu, no kuras puses jāskatās. Kā vīrieši man viņi nepiesaist vispār. Paskatīties... No mugurpuses? Jā, tas man galīgi nesaist. Bet es tev teikšu, labiem ir laba gauma, es teikšu tā. Guņā! Tas sveicēs tev Ziemassvētkos. Bet šeit mēs nevaram, Andri. Šeit mēs turam muti ciet. Jā, mēs varam balsot tikai. Nu, kurš tev čalis labāk patīk? Nu tā, ja mēs runājam... Ar kur tu varētu, piemēram? Ko tu muti tur tiednes? Vismaz parunāties. Parunāties. Nē, manuprāt, vispār Paskaties. Tima. Opa! Ej, tu no tiešām? Jā, nu, bet zin kā, man Andri, tev liekas... tā vēl. Tad galvenais āpojam dziļi. Nu, mēs jau to aizmuguri esam redzējuši parādu priekšpusi. Nē, manuprāt, zin kā ar Timu ir, ka viņš ir tik pārņemts tajā savā narcistiskajā un pašapmierinātajā pasaulē, ka nevienam citam tur nav vietas. Nav vietas. Nu, viņš absolūti, viņam nav konkurenti. Nē, un viņš arī, zin kā, manuprāt, vai tik viņiem nav arī tur tā ģimeniska kaut kāda spēle, kurš vairāk ieliks kaut kādu seksīgo bildi ar Anneču, kur tam kaut kāds bonus, jo tik daudz pārņemts ar sevi un ar savu ķermeni. Nu, man tas neraisa Bet viņam nekāds. ir, paskaties, viņam ir par ko lielu. Nu, jā, bet... Paskaties, mums tāda nav. Mums tad kopā Valter tādā vienmēr. Ko tad man tad... Nu, jā, bet un ko tas... Mēs esam Lauris. Balsojam! Lauris nekad nav izģērbies. Jā, un arī tas man patīk. Man ļoti patīk vīrieši uzvalkos, baltos kreklos. Man patīk, jā. 3, 2, 1 un... Valdi! Apskaties, nu. Apskatos. Lauri, par tevi, jo tu nāc uz Dailes teātra izrādēm. Mēs zinām, Nāc ka vēl. Tev atkal nopirka, vecīt. Prat dažnai škura tu esi un visu, vecīt. Tev tik vienkārši atnāk uz teātru uzreiz balsojumu. Lauris ir Nekāda atnāc. Lauris atnāc. Mēs kafejnīcā pasēdējam. Lauris nāk regulāri uz visām izrādēm. Lauri, no manas izrādes. Pasaku, uz kur izrādi gribies to biļetes. Aņička, es sūtu biļetes. Aņička. Kā te Aņičkai? Piedod, Valdi. Hokejs dabū naglu. Lauri, gaidam tevi Dailes teātrī. Un starp citu, ļoti erudīts sportists. Galā bija kapteinis. Šis ir gan brīnišķīgs jautājums. Stilīgā nagla, dāmas kungi. Šis jautājums, tā teikt, 60 plus. Nē, man interesē tie uzvalki. Kurš ir labāks? Ir tāda uzvalka. Ļauj man jautājumu uzdot. Kurš prezidents ir stilīgāks? Nu, kā mēs varam novērtēt stilīgāk? Vispār man bija kāds viņiem ir stils? Nu, vienam ir liela vaiga, otram ir... Nu, nevajag tādās... Esiet par personību runājot, nevis prārišķībām. Bet nevar likt fonā kaut kādu to Ozolu dziesmu. Tas ir stils. Nu, tu esi višķiņa stils saistīt cilvēks. Žēl ne Valdis, jā. Tā tad... Nu, kam? Nu, ja tu skaties tā, nu labi, viņam... Man nav, Valdi, nav. Nav? Bet Vējons tak piedalījās šitenīte fotosesijā. Fotosesijā. Priekā, priecīgs Ziemassvētkus. Andri, atceries, kāda fotosesija bija prezidentam? Kurš no jums, kad runājas, vienkārši zināt?
Nē, bet... Kurš spriež vienkārši, lai zinātu, kuram jāatņem vārds ir? Valdi, tu visu laiku mums vienkārši ieberzies. Nu, tu runā pa stilīgumu, pičo mēs te... Nu, ko tu drauc Evitē pateikt? Ne, Bet, viņa teica, ka viņai nav. Man nav. Vispār nav. Ko tu tagad teiksi? Ko tu Man teiksi? nav. Abi tev nepatīk. Nē, nu, patīk vai nepatīk šeit jārunā pa stilīgumu. Nav stila. Nav stila? Man ir stils. Jā, Nu, tad pasaka. Jā, balsojam. Nu, glāb situāciju. Man nav Man ko ir celt. stils vēl, zini? Nē, bet man nav ko celt. Cel, tev ir bumbu un kas? 3, Pastem bija 2, viedoklis, bet nu... 1 un... 2-0. Viss. Es par Raimondu. Basketbols, ar stilu var kaut ko. Nē, es teikšu tāpēc, ka te es pieņemšu vērā to, ka man nospēlē apģērbs ir fiziska lieta. Anda, ejam tālāk. Stāsts par to, ka man patīk tas, ka Raimonds bija starp faniem, kad un iedzer kolu. Jā, un viņš dziesmas svētkos biķens. Arī bija stils. Jā, un Tas arī bija viņš stils. iedzer kolu. Aigar, mēs nekad neesam... Coca-Cola, ja jūs gribat Viens brīva vieta. lauksaimnieks, otrs biologs. Coca-Cola, mazliet Tā, naudiņas, tas mēs arī viņam dzersim Coca-Cola, tā kā Raimonds. Tā kā brīva vieta reklāmā. Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģini atklāt. Labi jau teicu, bet bumbā dos. Kopā par skaistu spēli William Hill LV. Rezultāts 5-3 pārliecinoši vadībā Ir hokejs. Bet mēs neatlaižam burus, jo mums likos stāstīt. Vislielākais jautājums, ko varētu vispār uzdot, es pateiktu, ja tas referendums būtu, tad mēs noteikti šo jautājumu iedot, kuri ir lielāki tusētāji? Hokejisti vai basketbolisti? Un Gunteram Pastem ir savs viedoklis. Tām ir. Paklausamies, jā, paklausamies. Es tev teikšu, viens no otra neatpaliek. Es tev teikšu, viens no otra neatpaliek. Nu, Bet man liekas, te hokejs bija, piemēram, mans paudzes bija skaļāk. Skaļāk, Nu, jā. es tā, jā. Vairāk dzēra. Nu, mēs dzērām šausmīgi. Nu, manējā paudze. Es esmu arī iedzērs ar basketbolistiem, bet viņi kaut kā inteliģentāk visu Ir to tomēr, dara. jā? Hokejs bija smagāk, jā? Hokejs tajā smags var dzērāt. Te es, starp citu, man ir bijusi pieredze, bet es nedrīkst dalīties, tāpēc, ka tā, kas ir bijis bārā, tas paliek bārā. Bet man ir bijusi pieredze tikai ar hokejistiem, ne ar basketbolistiem. Nu, žēl, nekad neesat uzaicinājuši. Es tev uzaicināšu. Nu, tāpēc, ka viņi necēra. Jā, tiešām, jā. Bet ar hokejistiem, ar labākajiem šī brīža, starp citu, Nu, rekūt īsti tuzētāji vecēdā. Tu jau arī paņem tādus. Nedrīkst. Šitie tādi pastiedz. Tu nedrīkst tā, tas nav objektīvi. Nedrīkst tā, tāpēc, ka arī viņi katrs pa sevi krūti. Vienkārši nepaveicās. Nebija Bjanki. Būtu Bjanki, mēs savādāk dziesmām. Nu, davai, balsojam. Davai, aiziet, labi. Kur ir lielāki tusētāji? Hokejisti? Pāsvaka, man jāizdomāt. Bet mēs nemam pagājušajā gadā? Vispār. 3, 2, 1 un... Viss basketbols. Basketbolisti Zini kā, hokejs dzēr pa kaktiem. Basketbolisti ar lielu... Nav stāsts. Ar lielu šito... Es vēl pieliktu klāt handbolistus, volejbolistus. Tie nav grāmatvežus, aktierus, dakterus. Es esmu vadījis pasākums, es zinu, kā kož normāli cilvēki. Kā nagla pakaļā. Čaks! Dažreiz patīkam, bet pārsvarā nevisai. Jautājums saka, kurš ir riebīgāks tiesnesis? Latiševs vai Odiņš? Viens hokejs, viens basketbols. Latiševs atgādina, bija basketbols, Odiņš ir Edvards hokejs. Odiņš. Viens ap citu bāzi. Kaspars labi pateica, Šī ka taisnība. viņam baigi patīk Odiņš. Ja? Ka viņš nu, tādu savu līniju ietur un tā tālāk. Nē, kā tiesneši abi. Vienkārši ir High level. Nu, par to neiet runa. Iet runa, kurš ir iebija. Tu esi dzirdējis pa Odiņu kaut kādas stāstus, ka viņš kādi Sīkāk. Izkniebs. Nu, labi. Nu, tādā ziņā, ierieps. Es zinu, ka Oļegs kādreiz bija baigi indīgs. Viņš tā, viņam nepatika. Viņš viņu noēd bez sāls noēd. Tā kā Oļegu labāk nekaitināt. To es zinu vienu. Indīgs tikai sievas mātes. Tev gadījies? Jā, nu piedod, jā, mēs to nevaram. Es mēju tādās abstrakcijās šobrīd. Nu labi, nevajag abstrakcijās, mēs par tiesnešiem runājam. Tev nav informācija, jā? Ante, tev nav informācija. Tiesnesim jābūt kā labām pasākumu vadītājiem. Bija, bet nepamanīja.
Jā, mēs runājam par riebīgu. Nē, man vispār- Kurš ir riebīgu? Man vispār liekas, ka izdomāt kļūt par tiesnesi, tas ir kaut kāds, nezinu, prāta aptums. Nē, tas tā kā pa kritiķiem kļūst tie, kur nekļūst par aktieriem. Jā, jo man arī liekas, ja mēs Nepiekrīt, nekad nebūs tā, ka vienlaicīgi viņiem patiks. Katrs viņa lēmums kādai pusē nepatiks. Bet tā ir baigi smalkā profesija. Tas tā kā farmaceits ir. Jā, tur jābūt. Es uzskatu, tāpēc, ka tu esi visu laiku psihologs. Visu laiku tev Bet, zin kā ir, man nekad dzīvē nav bijis tā, ka kāds tiesnes, tā kā nosvilp, taču arī dažreiz nepareizi. Bet nekad nav bijis tā, ka viņš teica. Atvainotos. Ok. Labi, viņi to nedrīkst darīt. Tas ir, jā. Es taču nedrīkstu, ka pasaka nepareizi galvārdu vai nepareizi pasaka. Es taču, ka dēls tādi pasaka nepareizi galvārdu, nevar teikt zālē, atvainojiet, es pārteikšos. Es to nedaru. Andri, davai balsojam. 3, 2, 1, 3-0. Latišev, tu esi riebīgs. Riebīgs. Labāk viņu nekaitināt, es tā domāju. Jā, labi, ka mums nav pa ceļam. Klausieties, man ir tas gods paziņot. Pēc 10 naglām 1, 2, 3, 4, 5, basketbolam 1, 2, 3, 5, hokejām. Visi vēl palikuši 3 naglas. Tā kā neizšķirts nebūs. Pazaudētā nagla. Un lūk, šis ir foršs jautājums. Kuru jūs uzskatāt par sporta veidu sliktāko piemēru? Mēs runājam par visu sporta veidu vēsturi kopumā, un mēs izvirzam 2 kandidātus. Igors Miglinieks ar savu izvēli spēlēt NVS izlasē, vai Jānis Kalniņš, kurš KHL palika spēlēt brīdī, kad visi pārējie sportisti teica ne karam un ne Krievijai. Nu, klausies, es jau varu, zin kā, jūs jau tādi jaunāki, jums tur, cik tur gadu? Pasaka vēlreiz. Jūs tādi 10-gadīgie bijāt tad, kad tas viss notika. Nē, pasaka, mēs esam jaunāki par tevi. Tā bija milzīga ažiotāža Latvijā, es varu atgādināt. Nu, iedomājies, mainās sistēma, politiskā sistēma Latvijā. Un tev vienā minūtē jāizvēlās spēlēt Latvijā vai spēlēt turpat, kur tu esi visu mūžu spēlējis. Nu, Igors uz visu mūžu bija apvainojies uz Latviju. Nezinu, par ko un kāpēc. Nu, teica, ka Latvija nekad nekur nevar izcīnīt. Nu, pieņēma tādu stiprākā pozīciju, ķipa jāspēlē tur ir NVS, tur var izcīnīt medaļas. Skaidrs, ka Leiš viņus tur pa 3. vietu vinēja, viņi palika 4. vietā, koku medaļu dabūja, bet aiz viņa aizgāja vētra, un arī Raimonds Miglinieks, kurš Amerikā studēja tajā laikā, visi 3 spēlētāji varēja spēlēt. Un toreiz Latvijas izlase bija diezgan labā štausē. Viņi varēja, bet, manuprāt, tāds kaut kas analogs līdzīgs nav. Jānis? Pa Jānu Kalniņu es varu nauda, viss nosaka naudu. Viss paliks, bet tā kā nauda. Jā, viņš, kā teica paste, viņš teica, viņam jāpabaro ģimeni. Jā, es arī, ja man jānoliek, ja man jānoliek svara kausiem Igors vai Jānis, Jānim dominē nauda. Un Igoram tajā laikā dominēja sports. Lai kā viņš tur jau nebija. Es domāju, te ir vienos vārtos, jo svara kausos ir, ne te jautājums, vai ir tituli. Jo Igors jau bija olimpiskais čempions. Es saprotu, ka tu neaizbrauc uz olimpiādu. Tev ir kaut kādas tur baigies sapņi. Tu esi sapņojis visu mūžu, ka tu būsi olimpiādā. Viņš ir olimpiskais čempions un aizbrauc ar Latviju. Un viss. Tā kā balsojam. Jā, vai tā pašā laikā Jānis Kalniņš saprot, ka viņš vairs nav top 1 vārds ar Latvijā. Tur ir 3. Tātad mēs balsojam par atgādinu, lai es nesajauc pats. Kuru uzskatāt par sliktāko piemēru? 3, 2, 1 un... Interesanti. Jā, man vispār nepatīk, kad noliek kaut ko. Jā. Tas kad interesanti. Labāk mežā būdiņu, tev celšu, kur mēs. Tā, dzīvosim. Basketbols ir priekšā. Tas bija negaidīts pasākums, jo man likās pēc visām, man pat trūks mazās. Tā, es eju ārā tagad, jā? Tu nekur ne. Bez manas balsošanas. Beidz. Lāsti. Dāmas, ko šis būs, starp citu, ļoti. Šis ir vienīgais. Kamēr jūs runāsiet, es iedzeršu. Viņš ir pilnīgs drāņķis, viņš ielicis vēsturisko naglu, nevis kaut kādu naglu pakaļā. Viņš vienkārši gribēja pats sev tā kā paspodrināt. Jā. Tātad jautājums, es jau varu pacelt, bet nebija kandidāts. Es nolasīšu jautājumu. Vēsturiskā nagla. Kurš ir jūsu padomju NVS PSSRS laiku labākais spēlētājs? Tā laika. Muticiet savu senītu un jūrmals pērlis klusē. Pērlis var pastāstīt. Balderis vai Valteris? Daram tā, nekomentējam, vienkārši balsojam. Kurš ir tā laika labākais? Jā. Valds arī balsos?
Tu arī balsos? Nē, viņš balsos. Nē, es varu pateikt viedokli. Es varu pateikt vienu par Helmutu. Par sevi nav viedokļu. Tā ir tā kā aģitācija atkal. Es teikšu tā, arī ko Gunters pateica. Viņš saka, tāds spēlētājs līdz šim brīdim nav vispār. Es neesmu redzējis tādu hokejistu. Tādu stila un, teiksim, viņš šodienā būtu vienkārši, viņš ir McDavid kaut kāds apmēram uz to pusi. Ja, tas ātrs, nestandarts. Viss tā slidošana, viss tas tā lēmpi. Viņš tā ņirgājās pa treķeku un visiem vārdsargiem. Viņš tā met tādus gols iekšā, kad... Pa 5. Jā, pa 4, 5. Saprot, tas bija super talants. Tā kā viņš ir spēlējis NHL. 3-8 gados paņēma viņu no Japānas. Viņš bija Japānā, strādāja pa treneru. Un viņi paņēma uz NHL 3-8 gados. Tas ir unikāli. Balsojam! 3, 2, 1 un... Es pateikšu, kāpēc. Nē, es vienkārši ienīstu Valteru. Tāpēc tu nobalsoji? Jā. Tu esi mērkats vispār. Nē, ok. Es teiktu, ka šis nebija objektīvs balsojums, tāpēc, ka es nevaru balsot, jo es uzskatu, ka... Tu baidos pret maniem balsot? Jā, viņš man arī neaicinās. Valter, tu esi vai neesi, man vienalga ir. Es taču pagājušajā raidījumā teicu, tu 87. gadā boikotēji Olimpiskās spēles, man bija 2 gadi, man bija kopīgais mīzu. Es pats nevarēju noboikotēt. Marlē. Marlē, trāpīja? Nē, stāstu par to, ka vienkārši, ja mēs paņemam tā, ok, kas ir te un kas ir Balderam? Balderam ir labākais pasaules čempionāta spēlētāja tituls? Nē, viņš kaut kāds uzbrucējs bija. Jā, ok, bet tu esi pasaules... Nē, labi, jūs esat basketbols, saprot, jā, ok. Un tad jūs, ka viņš bija topā, jūs neredzējāt, kā viņš spēlē. Tad tu ielikt to nagli. Ok, skatītāji, būsim tā, jūs nobalsojat. Tā ir vēsture. Un tas būs objektīvi. Jā, es domāju, ka vēsturnieki ātrāk nobalsos nekā jūs. Es domāju, tas būs objektīvi, jo man liekas... Un tu dabūs ierīgi. Jā, labi, tāpēc, ka vecākos tu man paņem savā komandā, tāpēc... Pazies, ar šito te ir basketbols vinnējis, ja kas? Nevinnējis. Ir jau vinnējis. Nav 7-5. Nav vinnējis. Var vēl niķi izraut. Pēdējā nagla. Pirms jaunā gada. Dekoratīvā nagla. Kurš būtu labākais Latvijas valsts prezidents, ja mums būtu iespēja tautai vēlēt? Protams, tauta esam mēs 3. Un jūs, skatītāji, jāizvēlās starp Dāvi Bertānu un Artūru Irbi. Es nekomentēšu, es uzreiz pievadāju balsot. Tu jau balsos? Nē, bez komentāriem. Viss, pēc tam komentēsim. 3, 2, 1. Paldies, ar to raidījums arī beidz. Stop. Tā. Pagaidi, hokejs dabūja naglu. Tikko? 7-6 vinnēja basketbols. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5. Jā. Pagarinājumā. Es teiktu, pagarinājumā parādīšu, kur mums ir klucīts. Klucīts labi skan, bet man šķiet, ka visforšākais būs mums skatītāju balsojums. Kurš noritēs līdz pat nākošajam mums pārēdē 6. janvārim, 8. janvārim, kurš, un tad jau mēs arī, godīgi sakot, esam paņirgāties par to, ka... Nē, mēs neņirgāsim. Nē, par sevīm paņirgāties. Par sevi, kā mēs, jo šobrīd atgādinu, ka basketbols ir 7, hokejs 6. Redzēs, kā ies skatītājiem. Bet mūsu viedoklis nav objektīvs, mūsu viedoklis ir šausmīgs subjektīvs. Šausmīgs. Sākam 2024. Dāmas kungi, 8. Mēs sakām jums paldies par šo brīnišķīgo gadu. Mēs esam sasnieguši brīnišķīgus augstumus, 10,000 skatījumu vairāk. Tas ir pateicoties mūsu sportistiem, mūsu faniem. Un paldies, ka jūs sakojat līdzi. Un mēs centīsimies nākamajā sezonā darīt visu, lai mūsu raidījumi kļūtu bagātāki. Evita, paldies, ka tu pievienojies mūsu otrajā sezonā, otrajā daļā mūsu jau sezonā. Bet ticiet man, mēs to nedarītu, ja nebūtu mūsu skatītāji. Un prieks par tiem sveicieniem, ko es personīgi saņemu šādu. Un tad pienāk klāt, naglas ir super, vai tur atraksta. Mums jau to vajag, jo Latvijas ir skaudīgs, viņš reti saka labu. Par tevi vispār neko labu nesaka. Bet mēs šo raidījumu veidojam tikai jums. Jo satikt Valdi es nekad dzīvē negribētu, bet šeit es viņu gribu. Tāpēc, Valdi, kāds novēlējums to skatītājiem? Man ļoti liels prieks, Kevits, starp mums diviem. Es to pateicu. Jo tad, ja te nebūtu, tu sen pamūtu būtu dabūs. Pagaidām tev tikai štangu vajag, jā? Jā. Ko? Es domāju, ka mūsu trietā būs baigi labi. Nākotnē. Evita vienkārši var kaut atšķaidīt šo problemātisko situāciju. Es tā īsi, lai tu tur muldi, esi ļoti īsi.
Šitais būs aforisms. Par sievietēm un par vīriešiem. Jā. Un jūs ģimenēm novēlam 3 lietas. Veselību, jo pārējo latvieši paši sastardās un paši arī... Un lai sporta dievs joprojām mīl Latviju. Un Latvijas sportists. Hei! Latvijā! Priecīgs Ziemassvētkus un laimīgu jauno gadu. Foršu pārējo visu atlikušo dzīvi. Savarbībā ar William Hill. Skaista spēle sākas ar pārliecību par saviem spēkiem. To var iegūt, smagi trenējoties. Bet noturēt to var tikai ticēt. Vecīt, es tev piekrītu, bet pabeigties malā. Kopā par skaistu spēli William Hill LV.